Čau visiem! Šodien mēs parunāsim par daudziem Inglot produktiem. Inglot X-Bone Treatment. Tā būs caurspīdīga naguloka, kas būs stiprinoša, kas būs ļoti atbilstoša trausliem nagiem, sašķeltiem nagiem, novājinātiem nagiem, nagi, kas ir negludi. Vienmēr sakot, šis būs spēcīgākais no Inglot produktiem tieši naga atveseļošanai un atkopšanai. Es arī viņu lietoju, tad, kad nenēsēju gelišu nagu laku, es vienmēr viņu lakoju, lai tā kā atkoptu, atveseļotu, pabarotu, palutinātu savu nadziņu. Tas būs make-up fiksējošais sprejiņš. Tā, tas ir tas, ko visi ļoti ilgu laiku gaidīja. Jautāja, vai mums tāds ir, kad būs, un tā tālāk. Nu tad beidzot ir tas brīdis pienācis. Inglots ir arī izlaidis fiksējošo spreju, kas ir bez aromāta. Viņš ir ļoti vieglas konsistences, kas man arī patīk. Un es viņu jau, sanāk, cik es viņu lietoju, nu nav pārāk ilgi, mazākā mēnesis. Ko viņš dara? Ja jūs esat uzlikuši jau kaut kādu pūderītu sejas un tā tālāk, viņš to visu tādā, ar tādu ļoti vieglu mitrumi tā kā samiksē kopā, un jums nav, viņa neizstās vairs tā, tas make-ups tāds kārtējums, bet ļoti vienmērīgs, un tāpatās viņš nepadarīs sejiņu spīdīgu, viņš viņu atdzīvinās, viņš iedos tādu veselīgas un dzīvīgas sejas efektu tādu. Ja jums ļoti vajag tādu matētu, protams, pēc tam var vieglu piepūderēt, lai neradītu atkal to efektu, kad mums ir tāds miltains tas sejas nobeigums, bet tilpums ir liels, 150 ml ilgam laikam pietiks, jo man pietiek ar diviem, trījiem tādiem pūtieniem, lai nosprejotu visu seju, tas ir pilnīgi pietiekami. Pastīšu jums par manām ēnām, kuras esmu iegādājusies. Tātad viens no tiem ir AMC pigmentiņš, 63. Viņš būs, es parādīšu, tāds rūs gan oranč. Tāds spītīgs paršiņā. Šādas toņas es īstenībā diezgan daudz tagad izvēlos vieniem. Dēļi ļoti skaisti izstāstīt bildēm un kā sanāk diezgan daudz arī taisīt visādas make-up fotosesijām. Tādām līdz ar ko šis tonis man ir tāds diezgan ejošs. Viņš arī ļoti forši klājās, sadzoši. Ļoti skaisti, man ļoti, ļoti patīk, es viņu īstenībā arī ikdienā diezgan bieži savu make-upā izmantoju. Redzēsim, ja es taisīšu tiek make-up, vai es viņu izmantošu savu vai ne. To mēs paskatīsimies. Šis ir 63. tonītis. Viena no pēdējām ēnām, ko es iegādājos, bija 615. Tā ir šāda te, tumša violeta. Uz... Kas tieši pirkt? Tāda. Ļoti skaists violets tonis. Uz acīm viņš izstās uz parburvīgi. Tad netieši pirkstis, jo tad vienojās. Ko to ēnu palikt, tad esmu nosmērēsies. Šo tonis izmanto arī ļoti bieži make-upam. Es viņu izmantoju vai nu taisot smoky acis, vai nu ārējo kaktiņu ietonēju šādi te, vai nu zem skolopstu līnijas apakšējās ievalku vienkārši violeta. Violeta krāsa izcēlas ļoti skaisti. Pelēkas, zilas acis, zaļām acīm arī ļoti skaisti izskatīsies violets. Vai nu zīmuls, vai nu ēnu. Tāpēc violetā krāsa noteikti ir manā paletē. Neiesaku gan violetos toņus tādus, varbūt šis tonīts blakus nebūs ieteicams tiem, kam ir kaut kādi loki zem acīm un tā tālāk. Ja jūs to visu neizkoriģējat, tad varētu arī būt tā, ka tas pastiprina un neizstās skaisti. Bet jā, viņš, šis man ir tāds diezgan karalisks piesātināts violets tonis, kas man ļoti, ļoti patīk. 107. tonīts, 107. man ir kūr. Arī šajā paldatītē 107. būs pārējiņi no gaišu brūnā uz tumšu brūnā. Tas arī ir Rainbow. Rainbow acuēna. Rainbow acuēns maksā 6,50 €. Pārējās ēniņas viena maksā 5 €, kas ir pa vienam tonītam. Paletītes mums ir atsevišķi iegādājums.
bet jo visi produkti ir refill. Tātad 107 toni es paņēmu brūno, šitas ir silti brūnie. Šeit ir izteikti gaišais, vidējais un tumšais. Tātad gaišais mums ir gaišs, vidējais un tumšs. Trīs pirkstiņi, gaišais, vidējais un tumšais. Atšķirība ir, un ar šādu vienu trio ir perfekti ikdienai sievietēm, kam neko vairāk nevajag kā brūnas ēniņas. Matētas, brūnas ēnas, perfekti dienas make-ups, vakara make-upam izmantojam vairāk tumšo ēnu. Skropstas, jūs esat gatavi doties, tā kā šis trio noteikti ir uzmanības vērts. Man paletē viņš ir, viņš ļoti labi strādājas un ļoti bieži izmantoja pludināšanai, kā papildus ēnu vienmēr sakot 107. Rulē. Nākamās ēniņas, par kurām es pateikšu, būs 341. Un 319. Viņas ir no vienas toļu gammas, un uz mani ir kādas rozīgās. Tas būs rozīgās ēniņas. 319. Būs izteikti rozīga. Tāda. Un 341. Būs tāda miesīga, bet ar tādu rozīgu arī vienalga tādu persipiņu nemazot. Ir tur tas rozīgums arī iekšā. Šīs divas ēnas ir mani mīloļi līgau make-upam. Es viņas izmantoju arī liftingu make-upam dāmām gados. Vairāk gadu 341. Izmantoju tam make-upam, jo viņš atsvaidzina to visu actiņu, plakstiņu, make-upu un svaigāk iztās. Un svarīgi arī tas, ka liftingu make-upam mēs izmantojam tikai un vienīgi matētas ēnas, lai neizceltu grumbiņas vairāk. Lai nepiedotu, ja noslīdējis plakstiņš vai viņš ir pufīgāks, šeit nepiedotu viņam apjomu. Tāpēc sievietēm, kurām var plakstiņš nav ideāli glūts, tikai vienīgi matētās nāks par spīdīgajām maksimāli aizmirstam. Nav aizliegts, bet gaumīgāk izskatīšies matētās ānas. Jā, šīs divas es izmantoju arī sevi ikdienā make-upam, tādam svaigam, vieglam, romantiskam, patīkamam make-upam. Šie divi toņi arī man ļoti, ļoti patīk, tāpēc tādas es esmu ielikusi ir tā kā lietai. Jā, mēs paskatīsimies šis, ka mums ir 341. Ir tāds miesīgāks. Tātad, šī mēnā mēs arī jums esmu pastāstījis. Šī bija mana pēdējā acu ēnu paletīte, kur es saliku kopā. Jā, kastīti vēl no paletītes man ir. Un šīs te manas bija tās rudenīgās ēniņas, kuras es jums tagad atrādīšu, jo man prasīja, lai es atrādu arī halūdza, lai es atrādu arī svačas. Tātad 607. Mums ir sarkanīgs, 402. Mums ir sargan brūns, 405. Ir tāds. Zeltēna brūns un 49. Izteikti zaļš. Tie mums ir šādi toniši. Sarkanīgs. Sarkanīgs. Mums ir zeltēna brūns. Ļoti skaisti toņi. Sarkanīgi. Uzlikšu viņus vēl. Mums ir rociņas. Satīna ēnas vispār ir ļoti pigmentētas. Kā vēl es jums parādu labāk? Satīna ēnas ir ļoti pigmentētas un ļoti labi klājās, ļoti labi pludinās. Ar viņām ir ļoti viegli strādāt. Viņas nav arī izteikts tādiem mirdzumiem, bet viņas viss cauri ir gaismu atstarojušas un spīdīgas. Satīna ēnas ļoti tiek. Ar viņām es viegli savu gan ikdienā. Pasākumiem cilvēkiem, kad jūs fotos, tas jāmas viņu izmantot. Ātri! Ar viņām var strādāt ātri! Bučets, pizemčāk!